Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstīs Lūka 15. Nodaļā. Daudzi muitnieki un grēcinieki pulcējās ap viņu, lai viņu dzirdētu. Farizēji un rakstumācītāji kurnēja. Šis pieņem grēciniekus un kopā ar tiem ēd. Bet viņš tiem stāstīja līdzību. Kādam vīram bija divi dēli. Jaunākais no tiem sacīja tēvam: tēvs, dod man īpašuma daļu, kas man pienākas. Un tas sadalīja visu mantu starp viņiem. Pēc nedaudz dienām jaunākais dēls savāca visu un aizbrauca uz tālu zemi, un tur izšķieda savu mantu, izlaidīgi dzīvodams. Kad viņš visu bija iztērējis, tajā zemē izcēlās liels bads, un viņš sāka ciest trūkumu. Un viņš gāja un piemitinājās pie viena tās zemes pilsoņa, un tas sūtīja to tīrumā cūkas ganīt. Viņš kāroja piesties mizu, ko cūka sēda, bet neviens viņam tās nedeva. Attapies, viņš sacīja: cik daudz algāģu ir manam tēvam, kuri pārpilnībā ēd maizi, bet es te mirstu badā. Es celšos un iešu pie sava tēva un sacīšu viņam: tēvs, es esmu grēkojis pret debesīm un pret tevi. Es vairs neesmu cienīgs saukties par tavu dēlu. Pieņem mani par vienu no saviem algāģiem. Un viņš cēlās un gāja pie sava tēva. Viņam vēl tālu esot, tēvs viņu ieraudzīja un iežēlojās par viņu, un pieskrējis klāt, krita viņam ap kaklu un skūpstīja. Dēls viņam sacīja: tēvs, es esmu apgrēkojies pret debesīm un pret tevi. Es neesmu vairs cienīgs saukties par tavu dēlu. Bet tēvs teica saviem kalpiem: ātri atnesiet vislabāko tērpu un apģērbiet viņu, un velciet viņam pirkstā gredzenu un apaus kājās. Vediet baroto teļu, nokaujiet to, tad ēdīsim un priecāsimies, jo šis mans dēls bija miris un atkal ir dzīvs. Viņš bija pazudis un nu ir atradies. Un viņi sāka līksmoties. Bet vecākais dēls bija uz lauka. Kad viņš nāca un tuvojās mājai, viņš izdzirdēja mūziku un dejas līksmību. Piesaucis klāt vienu no kalpiem, viņš vaicāja, kas tur notiek. Tas viņam atbildēja: tavs brālis ir pārnācis, un tavs tēvs ir licis nokaut baroto teļu, jo ir atguvis dēlu sveiku un veselu. Tad viņš sadusmojās un negribēja iet iekšā, bet viņa tēvs iznāca un mēģināja to pierunāt. Bet viņš atbildēja savam tēvam: redzi, tik daudz gadu es tev kalpoju un nekad neesmu pārkāpis tavas pavēles, bet tu man pat kazlēnu neesi devis, lai es ar draugiem palīksmotos. Bet šis tavs dēls, kas tavu mantu aprija, uzdzīvodams ar netiklēm, nu ir pārnācis mājās, un tu liki nokaut viņam baroto teļu. Bet viņš tam sacīja: dēls, tu vienmēr esi pie manis, un viss, kas ir mans, ir arī tavs. Bet ir jālīksmojas un jāpriecājas, jo šis tavs brālis bija miris un ir atkal dzīvs, bija pazudis un atkal ir atradies. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā tu mūs esi pulcinājis kopā pie tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim taviem vārdiem, jo tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Brīnišķīga Jēzus līdzība. Tajā ir tik daudz patiesības un gudrības, ka vajadzētu iedziļināties teju vai katrā teikumā. Taču, diemžēl, šajā sprediķa formātā tas nav līdz galam tā iespējams.
Un mēs varam pievērsties līdz ar to vien dažām atsevišķām detaļām un pāris vispārīgām atziņām. Un laikam jāsāk ar to, ka jāpamana iemesls, kādēļ šī līdzība vispār tiek stāstīta. Farizeji un rakstu mācītāji, kurus sabiedrība atzīst kā ļoti priekšzīmīgus un cienījamas ļaudis, un kuri ir tikpat augstās domās paši par sevi, lūk, farizeji un rakstu mācītāji ir pamanījuši, ka Jēzus mēdz pavadīt laiku kopā ar grēciniekiem. Un kas vēl trakāk, pat ēst kopā ar viņiem. Tātad apliecināt zināmu vienotību, kopību ar šiem cilvēkiem. Mums jāzina, ka muitnieki, grēcinieki, netiklis, spitālīgie jaunajā derībā ir sabiedrības atstumtie un nosodītie, kur tūmā nav pat vēlams rādīties, jo viņu nešķīstība, morāla un garīgā netīrība var sasmērēt jebkuru un tādējādi apdraudēt šī cilvēka līdzšinēju labo. Neviens normāls cilvēks, neviens sevi cienošs cilvēks ar šiem ļautiņiem parasti nekomunicēja. Taču kaut kādu iemeslu dēļ Jēzus labprāt runājās ar visdažādākiem cilvēkiem un uzturējās visdažādāko cilvēku kompānijā. Un viņu nepavisam neuztrauca iespējamais savas reputācijas apdraudējums. Un savukārt šī viņa brīvība, pārliecība un neparastais skatījums uz dzīvi un dievu šķita vilinošs ļoti daudziem. Ap viņu labprāt pulcējās. Viņā labprāt klausījās visdažādākie ļaudis, sākot no atstumtajiem un beidzot ar izredzētajiem. Bet kā mēs redzam, vienai daļai viņu klausītāju tik ļoti rūpēja savs paštēls, ka viņi nonāca zināmas dilemmas priekšā. Jēzu klausīties un viņa tūmā atrasties gribās, bet kā lai saglabā savu iedomāto šķīstību, ja Jēzus vienlaikus uztur starp grēciniekiem? Aplipinās arī mūsu beigu beigās. Un farizeji un rakstumācītāji kurn, viņi ir neapmierināti ar radušo situāciju. Un es uz mirkli aizdomājos, ka gan jau šādus kurnētājus mēs dzīvē būsim sastapuši. Varbūt, ka kāds no viņiem katru rītu raugās uz mums vannas istabas spogulī. Mūžam neapmierināti, mūžam aizdomīgi, mūžam viss un viss ir slikti. Jēzus viņiem neko nepārmet. Viņš zina, ka šiem cilvēkiem ir nepieciešams dvēseles dziedinājums. Ievainota, aptumšot ir viņu dvēseli. Aptumšots ir viņu skatījums uz dzīvi. Uz lietām, norisēm, cilvēkiem viņi raugās ar ievainotu un trauslu pašapziņu un pašvērtību. Subjektīvi dzīvojot mīlestības trūkuma un nemitīga apdraudējuma pasaulē. Nekur nav labi. Nekur nav glābiņa. Un tādēļ Jēzus stāsta līdzību, ar kuras palīdzību viņš mēģina paplašināt šo cilvēku redzesloku, piedāvāt citu skatu punktu. Varbūt šajā līdzībā viņi ieraudzīs paši sevi. Varbūt pamanīs kādu izeju, ko dzīve, ko Dievs viņiem piedāvā. Varbūt pamanīs ceļu ārā no sava iekšējā ieslodzījuma. Lūk, kādam vīram bija divi dēli. Mēs zinām šo stāstu. Jaunākajam sagribējās brīvību, savu brīvību. Nu, vismaz to, ko nodrošina viņam piekrītošā mantojuma daļa.
jā, saskaņā ar sava laika tradīcijām, viņš pārlieku bravurīgi, pārlieku nepieklājīgi. Tēvam paprasīja savu tiesu. Bet gan jau izdzīvos, gan jau pārdzīvos. Es tāpat te ilgāk nepalikšu, ātrāk prom no šejienes. Tas ir laikam tas laiks dzīvē, kuram iespējams esam gājuši cauri mēs lielākā daļa. Ar vai bez visa mantojuma. Tā attieksme, es visu zinu, es visu varu, lieciet mani mierā, es jums visiem vēl parādīšu. Kamēr ir enerģija, kamēr ir spēks, idejas, resursi, dzīve sit augstu vilni, šaubu nav. Taču tāds stāvoklis nekad neturpinās mūžīgi. Vienā brīdī visas savulaik augšupejošās līknes apstājas un sāk slīdēt lejā. Agri vai vēlu. Un varbūt mēs pat atrodam veidu, kā tikt galā, kā izkļūt no bedres, kā atkal uzķert augšupejošo plūsmu. Vienreiz, otreiz, trešoreiz dzīvē. Taču kaut kad, kaut kādā dzīves aspektā pienāk mirklis, kad visas stratēģijas ir beigušās. Kad neviena no zināmajām schēmām vairs nedarbojas. Un cilvēks neizbēgami sāk slīdēt aizvien zemāk un zemāk. Kad viņš visu bija iztērējis, tajā zemē izcēlās bats, un viņš sāka ciest trūkumu. Un viņš gāja un piemitinājās pie viena tās zemes pilsoņa, un tas sūtīja to tīrumā cūkas ganīt. Viņš kāroja piēsties mizu, ko cūkas ēda, bet neviens viņam tās nedeva. Un tad seko viens no svarīgākajiem līdzības momentiem. Attapies, viņš sacīja, cik daudz algāģu ir manam tēvam, kas pārpilnībā ēd maizi, bet es te mirstu badā. Es celšos un iešu pie sava tēva un sacīšu viņam tēvs, es esmu apgrēkojies pret debesīm un pret tevi. Es vairs neesmu cienīgs saukties par tavu dēlu, pieņem mani par vienu no saviem algāģiem. Un viņš cēlās un gāja pie sava tēva. Un es uzdrošināšos apgalvot, ka šis mazais vārdiņš attapies. Šis attapies ir šīs līdzības un visas dzīves centrālais vārds. Tās ir krustcelis. Tas ir pagrieziena punkts. Tā ir jaunākā dēla, nāve un augšām celšanās. Mirklī, kad viņš piecēlās, lai dotos pie sava tēva, tas jau bija cits cilvēks. Tas bija pilnīgi cits cilvēks. Jaunākais dēls bija piedzīvojis attapšanos. Līdzībā tas ir viens īsts teikums, kas burtiski tulkojot nozīmē nonākt pie sevis. Jaunākais dēls beidzot bija nonācis pie sevis. Visus šos gadus viņš bija klaiņojis šurpu turpu, pazaudējis sevi, apmaldījies sevī, nesaprazdams, kas ar viņu notiek, kas viņš patiesībā ir. Beidzot viņš nonāca pie sevis, beidzot viņš atrada sevi. Es taču esmu sava tēva dēls. Man taču ir mājas. Vieta, no kurienes es esmu nācis, kuru es esmu pametis, no kurienes esmu aizgājis prom. Vai man ir iespēja atgriezties? Vai mani joprojām gaida? Nav cita veida, kā to uzzināt.
Es celšos un iešu pie tēva un sacīšu viņam, tēvs, es esmu apgrēkojies pret debesīm un pret tevi. Es vairs neesmu cienīgs saukties par tavu dēlu. Pieņem mani par vienu no saviem algāģiem. Un viņš cēlās un gāja pie sava tēva. Attapšanās, atžirgšana, nākšana pie garīgas samaņas un saprašanas ir ļoti subjektīvs process. Ļoti subjektīvs notiekums. Nav universāla ožamā. Kopš brīža, kad mēs bravurīgi izejam pasaulē, līdz mirklim, kad atskārstam, kas patiesībā esam, var paiet gadi, dažkārt visa dzīve. Bet šķiet viens no katalizatoriem ir jebkāda veida krīzes mūsu dzīvē. Vienalga – veselības, finanšu, darba, attiecību un tā tālāk. Kaut kādā nozīmē ir jāpiedzīvo zemākais punkts, tukšākais stāvoklis. Kamēr vien ir sajūta, ka gan jau kaut kur man tepat bikšu kabatā vai pagultē vēl kāds grasis ir aizķēries, vēl jau neesmu pa galam, tikmēr nonākšana pie sevis, pie savas patiesās būtības nenotiks. Tikmēr tā būs tāda krāmēšanās un ņemšanās ar savu mazo es, savu virspusējo, vienmēr izsalkušo, dumpīgo, neapmierināto ego, kurš taču pats visu zina, visu var un visiem vēl parādīs, kā lietas jādara. Tas radikālais pavērsiens notika brīdī, kad jaunākā dēla egoistiskās pretenzijas un ambīcijas nomira, pārstāja eksistēt, jo tām vairs nebija pašām sava avota, resursa, spēka. Jaunākais dēls piepeši saprata, ka nespēja eksistēt absolūti autonomi un pašpietiekami. Viņš ir vienmēr ir bijis daļa no sava tēva, daļa no tēva mājām. Un mēs jau saprotam, šis jau nav stāsts par kādu ģimeni, par kādu dzimtu. Šeit Jēzus nemēģina aprakstīt kādas ģimenes traģisko dzīves stāstu. Ar šo līdzību viņš raksturo cilvēku attiecības ar Dievu. Ar visu lielo eksistenci, ar esības pamatu. Grēcinieki vai svēto rakstu zinātāji, padibenes vai sabiedrībā cienījami ļaudis, mēs visi esam apmaldījušies un pazaudējuši sevi, kamēr nenonākam pie šķietami vienkāršas atziņas par savu patieso būtību. Es taču esmu Dieva bērns, man taču ir mājas, man ir vieta, no kurienes es esmu nācis, un kuru uz brīdi savās iedomās esmu pametis. Vai esmu tai joprojām piederīgs? Vai joprojām esmu mīlēts un gaidīts? Un ir tikai viens veids, kā to uzzināt. Ja mēs uzdrīkstamies piecelties no vietas, kur jūtamies iestrēguši un pazuduši, un esam gatavi doties atpakaļ pie savas eksistences pirmsākumiem. Un iesākas šis ceļš vienmēr kā dvēseles kustība. Tas vienmēr sākotnē ir dvēseles ceļš. Apzināties sevi kā Dieva bērnu. Mācīties būt atvērtam Dieva klātbūtnē. Apzināties un mācīties sajust vienotību ar visu lielo eksistenci.
taču nereti turpinās šis ceļš arī fiziskā veidā. Dažkārt tās ir pārmaiņas attiecībās, darbā, dzīvesveidā, dzīves vietā un tā tālāk un tā joprojām. Dažkārt, piemēram, šodien rezultējas kristībās un iesvētībās. Līdzība par pazudušo dēlu. Tas ir stāsts par bravūru, iedomātu pašpietiekamību, dzīves krīzēm, sevis pazaudēšanu, attapšanos, savas patiesās būtības atcerēšanos, piederības un vienotības pieredzi. Un līdzība apliecina, ka dziedinošas pārmaiņas cilvēka dzīvē ir iespējamas. Atzīstot savu ierobežotību, atsakoties no savām iedomām par absolūto autonomiju, atveroties un ļaujoties Dieva labvēlībai un gādībai. Dažkārt tas notiek pietiekam ātri. Dažkārt tam vajadzīga visa dzīve. Taču tas ir iespējams. Un tad ir par ko priecāties, par ko pateikties, tad ir ko svinēt. Un varbūt tāpēc Jēzum patika svinības un mielasti. Jo viņa tūmā cilvēki sajutās mīlēti, gaidīti un vienoti ar Dievu un viens ar otru. Āmen.